pirmkārt atšķirt kristīgo dzīvi un sekulāro dzīvi. Un to darot, mums nav jāsajauc morālas prasības, lai mēs varētu palikt brīvi attiecībā uz šīs pasaules kārtību. Jo vairāk kristietis spēs palikt brīvus attiecībā uz šos šīs pasaules kārtību, jo lielāka būs viņa, ko viņš sauca, reliģiskā kvalifikācija. Jo iedarbīgāk viņš piešķirs vai atjaunos garīgo un morālo vērtību dabiskai un sociālai dzīvei. Tā kā lūk, mums aizvien ir jāšķir šī spēja, tāpat kā Jēzus to dara. Tas, kas ir Dievam, tas ir Dievam. Cilvēks pieder Dievam, sirdsapziņa pieder Dievam, garīgā dzīve pieder Dievam. Ticības dzīve pieder Dievam. Tā pašā laikā mēs dzīvojam šajā pasaulē un ir nepieciešams tas, ko Pāvests sauc par kritisko morālo spriest spēju. Nav iespējams, viņš saka, dzīvot akli pasīvi un pakalpīgi pieņemt dominējošos uzskatus, kuri nav pārbaudīti kritiski ar atbildīgām pārdomām. Jo Jēzus taču teicis, ja atlais vada atlodu, tad abi iekritīs bērē. Tā kā lūpa mums ir nepieciešama izšķiršana, nepieciešams svētais gars, nepieciešams arī mums jautāt, kā pirmā lasībā teikts par šī durvī, kas atvērās šim pagānu valdniekam, ķīram. Lūk, ķīrs varēja darīt daudz ko labu, izvēlēt arī tautai pat to neapzinoties, līdz kā Dievs viņu vadīja. Un tātad jautājums būtu mums, kādas tad ir durvis atvērtas mums, mūsu ikdienā, lai arī mēs varētu, var teikt, vairāk un vairāk uzrunāt cilvēkus un tuvināt viņus Kristu. Un Pāvests Pāvils VI rakstīja, ka kristīgā dzīve, ja arī vienmēr nav viegla, tomēr vienmēr var būt laimīga. Tāpēc, ka mums ir žēlastības dotas, mēs varam augt tikumos, mēs varam iešķirt bagātināties un ārēji darboties, un ar to mūsu dzīve kļūst svēta. Ticīgajam nav jābūt vājam, slinkam, ērtību meklētājam, kas nevēlētos riskēt, kam trūktu morālā spēka un uzupriešanas. Vairāk kā viņš teica, mums jābūt drosmīgiem un mums jāskatās, kāds ceļš mums ir priekšā un iztrībā, kad mēs lasām ko Pāvils VI liekas, tagad ir Pāvests to runā. Jo iztrībā, jāsaka, ka šis Pāvests ļoti lielā mērā tās domas un idejas, var teikt, ir pārņemis to Pāvila VI, par kuru diezgan maz ir zināms. Tā kā mums šodien ir jāuzdot jautājums, vai mēs apzināmies, ka mūsu identitāte ir Dieva attēls mūsos. Lūk, Dieva attēls. Mēs piederam Dievu. Un šis Dieva attēls tiek pilnveidots kristīva žēlastībā un citos sakramentos. Un tā mēs piederam Dievam. Un ja mēs piederam Dievam, mēs esam spējīgi vēsties pret dažādā grūtībā un pat vajāšanā. Šodien mēs svinām arī 30. Gadskārtu, kopš traģiski nomira svētīgais Ježīs Popelūško. Par viņu arī jūs varat izlasīt vēstnes indīt. Polijas patriots, priesteris un arī, var teikt, kapelāns vai sevišķas palīgs tiem strādniekiem, kuriem bija vajadzīgs atbalsts tajā laikā. Viņš bija kopā ar viņiem, viņš cieta viņu labā. Un tāpēc arī viņam bija, var teikt, jāizlai savas asinis. Par ticību, par pārliecību, par sociālām ētiskām vērtībām, kuras atbūst mūsu kristīgai dzīvei. Un tā arī iznāk, ka mums vajag izvēlēties, tad, kad ticības sēkla, var teikt, ir iesa.
garīgās svētības, evaņģēlija vērtības, svētīgais Ježīs arī atgādina, ka mums vajag liecināt par Kristu, dažkārt līdz pat dzīvības atlošanai. Šodien noslēdzas arī Romā bīskapu sinode. Lūksimies, lai šie dokumenti, kuri tagad domāti vispār vietējai baznīcai, kā pārdomas objekts, tad es varētu pārdomāt šos dokumentus, tad es varētu vairāk saprast, kur baznīca varētu virzīties šajā pastorālā darbā ar ģimenēm, dažādās situācijās, arī traģiskās situācijās, sāpīgās situācijās. Tāpēc lūksimies, lai Dievs vada, kā saka, mūsu šo atvērtību tam, uz ko kas mums virza caur šo bīskapu sinodu, kurā piedalās arī mūsu arhibīskaps. Tā kā, lai mēs apzināmies, ka šo pavestu darbību, ar bīskapu darbību, ar to visu, kas notiek baznīcā, mēs esam dzīva baznīca. Mēs esam dzīva baznīca, dzīva draudze. Un lai mums pavarās arī iespējas darboties un darīt šo draudzi, šo kopienu vēl dzīvā. Tāpēc ir mudinājumi uz brīvprātīgo darbu, mudinājumi palīdzēt, mudinājumi iesaistīties un, protams, lūgties. Lai tad mēs esam šī dzīva draudze, kur Dievs var vienmēr pārsteigt ar kaut ko jaunu. Apliecināsim, kad arī mūsu mēs savu dzīvību. Es ticu uz vienu Dievu,
Visvarenais Dievs, debesu un zemes kungs, uzlūko mūsu vēlēšanos tev sekot. Esi mūsu ticības sargs un sirds tiesnesis, un palīdzi mums, lai mūsu dzīve saskan ar tavu gribu un patiesību. Caur Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Thank you.
Jesus Cristo, amém.